Varbūt tā bija asara no prieka, kas pārņēma Dieva garu, ka tas vēl tikai lidinājās virs ūdeņiem. Varbūt tā bija sviedru lāse no pirmātes pieres, kad viņa veica grūto radību darbu. Kā asara, kā sviedru lāse tā klejoja debesīs, līdz to sauca vārdā jūra, un tā krita uz zemes. Jūras miesa ir radību klēpis, no kura caur sviedriem, asinīm un asarām pasaulē nāk dzīvība. Jūras dvēsele ir mainīga ūdens virsma, pa kuru dzīvība iet uz apvāršņa svītru. Jūra runā pirmvalodā, kuru visa Bābele saprot vienlaicīgi un katrs par sevi. Jūra ir cilvēks tikpat, cik cilvēks ir jūra. Miesa ir sāļa kā jūra. Jūra ir sāļa kā miesa. Dvēsele ir caurspīdīga kā jūra. Jūra ir caurspīdīga kā dvēsele. Laiks, kas sitas gar steķiem, ir laiks, ko norūpējusies sieva skaitīja nomodā, gaidot no jūras pārnākam savu mīļoto. Laiks, kas sastindzis pārakmeņotā dzīvībā, ko jūra izmet krastā, ir laiks, kas sastindz sievas nomodā, kad mīļotais nepārnāca. Laiks pagājis un laiks nākams. Cilvēka saruna ar sevi jūras krastā ir līdz kaulam dziļa lūksne. Cilvēka balss, jūras atbalsts, jūras balss, cilvēka atbalsts. Ko pravieto apvārsnis? Tev būs mīlēt, un tev būs nīst. Tev būs vilties, priecāties, bēdāties, melot, runāt patiesību, iegūt, zaudēt.
tev būs skumta, glaimot, nodot un piedot. Tev būs cerēt, pārmest, just, nojaust. Tev būs vēlēties, tev būs gaidīt, saņemt, zaudēt. Tev būs dzīvot un tev būs mirt. Tev būs mirt un tev būs dzīvot. Tev būs. Tev būs. Laicīgs lūdzējs mūžīgas jūras krastā. Viņš raugās pār ūdeņiem un nojauš, ka otra pus ir krasts. Bet vienlaikus viņš tic, ka šis izplatījums ir bezgalīgs. Laicīgs lūdzējs atbrīvos savu dvēseli ceļam pa ūdens virsmu. Vējš iemet lūdzējam sejā sāļu lūgsnes vārdu, kā Dieva asaru no prieka, kā pirmātes sviedru lāsi.